Čau! Man prieks tevi redzēt un prieks, ka tu skaties pirmo Wake Up TV raidījumu. Mani sauc Inta un tu esi Daniels. Par to, kas mēs esam, tu vari izlasīt te lejā. Un tu vari arī noskatīties promo video šeit. Šajā raidījumā mēs pastāstīsim par dažādiem kristīgiem pasākumiem. Un tāpat varēs arī dzirdēt iedrošinājumu no mācītāja Edgara Maža. Kā arī pastāstīsim par kādām lietām, kas vēl tikai notiks februārī. Janvāra beigās notika History Makers jauniešu konference Fire of Faith. Un par to ir arī nākamais sižets. Skatāmies! Janvāra beigas burtiski saticināja pasākums, kurš nevienu tā dalībnieku nespēja atstāt vienaldzīgu. Runa ir par History Makers jauniešu konferenci Fight of Faith. Kādas sajūtas tur valdīja, kādi bija pasākumi ieguvumi un kāpēc ir svarīgi veidot šādas konferences, to devāmies noskaidrot pie pašiem dalībniekiem. What I like the most about this conference is just that the presence of God is so real and it's so alive and it's contagious and it's something that just spreads throughout all those who are here. Riktīgi superīgi! Jau vakar šeit biju, superīgs dievkalpojums, superīgi cilvēki, superīgi brāļi un māsas Kristu. Superīgi, Dievs ir šeit, jānāk, ir jābūt, ir jāredz un ir jāpiedzīvo Dievs. Superīgi. Baigi forši svētīgi, nu tā, ka tu jūti, ka Dievs ir šeit. Man patīk, es gan aizgulējos nedaudz, bet atnācu. Vienkārši, lai iegūtu sev kaut ko vēl vairāk un lai pēc tam to varētu dot savā draudzē un saviem draugiem. Skolā, kur es esmu. Es domāju, ir liela daļa jaunieši, kuri tā kā iet uz savu draudzi un uz saviem jauniešiem, bet tad viņi dabūt kaut ko uz kaut kā tādu vietu tikt un viņi uzlādēs tā kā daudz vairāk. Man patīk tas, ka jaunieši tiek iedrošināt dzīvot tā kā Bībele to māca un pastāvēt par savu ticību. Un kāda iespaida par šo visu ir cilvēkiem, kuri šeit kalpoja kā brīvprātīgie? Ļoti patīkam, nekādas problēmas nav, visi kārtīgi, kā jau kristieši. Kā mūsdienās jau ir daudz, kas ir tā kā, no pasaules, un tad visādi koncerti un pasākumi, un tad kāpēc netaisīt kaut ko, kas ir nedaudz pretaisam. Es paspēju izbaudīt, es par cik mēs strādājam pie zāles durvītam, uz iespēju iet iekšā, un paklausīties, ko mācītāji sāka, kāds labs vārds. Izcīni savu ticības cīņu ikdienas un atceries, ka dažreiz tavu dzīvi ir vienīgā Bībele, ko kāds jebkad lasījis. Daniel, tu zini Gregoru? Gregoru zinu. Un Mīķeli pazīsti? Pazīstu. Un viņa tēti? Tēti, nu tā. Bet tieši viņa tēts, mācītājs Edgars Mažas, ir sagatavojis iedrošinājumu vārdu. Jo vecāks cilvēks kļūst, jo viņš vairāk atceras jaunību. Un es arī atceros savus jaunības gadus. Tas bija tāds interesants laiks. Tas bija laiks, kad ticēt Dievam nebija labais stils, labais tonis. Tajā pašā laikā arī baznīcā bija jaunieši un mēs nācām kopā, mēs lūdzām Dievu, studējām Bībeli. Man šķiet, ka šodienas jauniešiem vislielākais izaicinājums ir atrast savu vietu un nevienmēr viņi labi jūtas ģimenē, nevienmēr arī baznīca saprot jauniešus, bet tajā pašā laikā jaunietim ir tik daudz izaicinājumu un tik daudz kārdinājumu. Un tad, kad apostols Pāvils rakstīja vēstuli savam jauno kolēģim Timotejam, tad viņš izvēlējās rakstīt tādu ļoti interesantu tekstu. Viņš rakstīja bēdz no jaunekļu iekārībām vai iekārēm. Un tad viņš saka, dzenies pēc taisnības, ticības, mīlestības un miera ar visiem, kas piesauc to kungu ar skaidru sirdi. Un dažreiz ir jābēg. Dažreiz ir jābēg no interneta, jo internets ir pasaules vislielākā bagātība un arī vislielākā miskasta. Un bieži vien tas tik ļoti sasaista jaunieti, ka viņš netiek vairs ārā. Un tur nāk gan pornogrāfija, gan dažādas spēļu atkarības. Un rezultātā cilvēks ir sasaistīts. Un
Bieži vien jaunietim arī, man liekas, ir bailes sacīt par to, kas ir viņa grēks pat savam vistuvākajam cilvēkam, kur nu vēl vecākiem vai mācītājiem. Dažreiz ir jābēg, dažreiz ir jālūdz, lai tev blakus ir kāds cilvēks, kurš par tevi lūdz un kuram to var piezvanīt, tad, kad tev ir grūti. Un dažreiz varbūt tīri fiziski ir jānoslēpie mobīlais telefons vai datora elektrības vats. Bet bēgšana vien neko vēl nedod, jo Pāvils saka, tev ir jādzinās pēc kaut kā cita. Un šodienas pasaulē dzīties pēc taisnības, pēc miera, pēc skaidras dzīves, tas tev padara mazliet kā balto zvirbuli. Starp daudziem citiem jauniešiem, kuri saka, ēd, ņem, lieto, baudi, un tu būsi laimīgs, jo galu galā vienreiz taču tikai dzīvojam. Bet Kristus mums ir atnesis jaunu skatu uz dzīvi. Ne, ka mums būtu jāiet klosterī, ne, ka mums būtu pilnīgi sevi jāizolē no pasaules, bet Riks Vorens savā grāmatā 40 dienas ar mērķi saka tā, ka zivs dzīvo, daudz zivs dzīvo salsūdenī, bet tad, kad mēs viņus nomakšķerējam un gribam sagatavot, tās zivis pašas par sevi nav sāļas. Un dažreiz arī mums kristiešiem ir jāapzinās, ka dzīvojot vidē, kas ir ļoti, varbūt, ievainojoša un iznīcinoša, mums ir jāsaklabā šī tīrība, skaidrība un mīlestība. Tas nekad nav bijis viegli, bet Svētais Gars nāk mums palīgā un dod mums spēku to darīt. Katrā raidījumā mēs rādīsim vienu sižetu par kādu no jauniešu kalpošanām. Šajā reizē stāsts par metro. Jauniešu pasākums, uz kuru, protams, arī nāk cilvēki no citām pilsētām. Pats es sākumā nācu tāpēc, ka pārvācos uz Rīgu no Talsiem. Man personīgi patīk pilnīgi. Es spēlēju dažādi jauniešu. Neviens vienmēr ir savādāks izpildījums, no kāpēc viens tas pats. Metro ir kaut ko atšķirāt. Tas, kas mums padara īpaši, ir tas, ka mēs esam 10 gadus. Jau nepārtraukt katru otrdienu no mācību gadu laikā. Un, es nu, tie, kas cienāt no malas, viņi jau saka, ka mēs esam baigā ģimeni. Bet es ticu, ka citur arī ir baigā ģimeni. Tā kā es nevienu sašķirāmies, bet tas ir tas, ko citu sākumies raksturīt īpaši. Laiks ātri mainās un turpmāk ir 10 gadi, kas ir priekšā. Es zinu, kādi viņi būs, bet es ticu, ka metro būs arī 10 un vēl vairāk gadus, un varbūt viņš sauks ar metro, retro, metrs, tas jau nav patiesībā pīdājis par metro, kā par jauniešiem un par Dievu. Otrdienās mēs varam iet uz metro. Jā, varam. Bet vai tu zini, kas notiek pirmdien vakaros? Nu, kas notiek? Matei baznīcā 7:00 vakarā notiek kordarbnīcas kors, kurš ļoti laipni aicina visus dziedāt gribētājus. No 13. līdz 14. februārim notiks Baltijas draudžu konference. Un 13. februārī Hillsong Stockholm koncerts. Labajā vēstī. Bet no 21. līdz 23. februārim
notiks nometni BPI ziemas drafts puišiem. Un kā tu zini par to draftīnti? Mēģināju pati pieteikties. Bet tu 28. februārī Conference for Chairs. Paldies, ka skatījies pirmo Wake Up TV raidījumu. Nākamo gaidi jau 10. martā. Raidījums ir beidzies! Čau! Prieks tevi redzēt. Un prieks, ka tu skaties pirmo Wake Up TV. Ar kā tikai turisti? Nē. Kāpēc es nezinu, kāpēc es smējos? Tu nezinu, kāpēc es smējos, bet mēs jums pastāstīsim. Ļoti labi! Paldies, ka skatījies pirmo Wake Up TV raidījumu. Nākošais jau 10. martā. See you.